Un tagad ir arī pulkstens 5, un mēs varam oficiāli sākt un atklāt šo te lekciju, jeb dialoga sēriju, kas šajā vakarā iesākās un turpināsies no praktiski visa šī gada garumā, vienreiz mēnesī. Jūs visi un vēl arī citi daudz ir laipni aicināti pievienoties uz sarunu, kurā piedalīsies dažādu zinātņu pārstāvi. Un šajā vakarā mēs iesākam ar tematu no kurienes nākam, kurp ejam. Ko fizika mums saka par visuma sākumu, un vai tas ir savienojams ar to, ko māca reliģijas. Nu, šajā nosaukumā jau ir parādījis tas, ka tā ir saruna starp dažādām zinātnēm. Mēs ceram, ka tiešām veidosies dialogs starp eksaktām zinātnēm un teoloģiju un reliģiju pētniecību visa šī gada garumā, kur dažādi zinātnieki pārstāvēs dažādus viedokļus no fizikas un teoloģijas jomām. Un ar to mēs gribam aicināt kopā ar mums, kas grib doties cauri šī sarunai, mēs gribam aicināt visus interpretēt, mēģināt izprast šo pasauli no dažādām perspektīvām. Cilvēks patiesībā nemaz savādāk nevar, kā veidojot savu dzīves talpu, to iekopt, kādreiz arī mainīt, un pie šīs te iekopšanas, ja pie cilvēka kā kultūras cilvēka pieder arī šīs dzīves telpas izprašana un interpretācija. Un to mēs darām ar dažādu interpretācijas sistēmu palīdzību ikdienā, varbūt ar veselo saprātu, bet mēs arī mēģinām šo pasauli izprast ar zinātnes un arī reliģijas palīdzību. Tā mēs veidojam interpretācijas un beigās veidojam pat aktīvi radam to pasauli, kurā mēs dzīvojam. Un, protams, šie jautājumi, no kurienes nākam, kur bejam, ir nu, paši varbūt vissvarīgākie vai vieni no vissvarīgākajiem, kurus mēs kā cilvēki atkal un atkal mēģinam atbildēt. Bet šodien šajā sarunā iesaistīsies vispirmām kārtām ar tādu pagarāku lekciju Latvijas Universitātes fizikas, matemātikas un optometrijas fakultātes vadošais pētnieks Florians Gābauers. Florian, vai tu būtu ar mieru ieslēgt savu mikrofonu, apsveicināties un pateikt varbūt tās, kas ir tava kaislīgā interese fizikā? Jā, sveiki. Jā, liels paldies par aicinājumu un ievadu. Mana interese fizikai, man ir dažādās intereses. Es pašlaik stādīju lāzercentra, bet ar to man interese atomi un atomveidīgas sistēmas, nu, kas pašlaik, piemēram, slāpekla, vakanču centri, dimantos. Nu, tas ir kaut kādi defekti dimantos. Bet mana agrākajā dzīve un arī mazliet vēl pašlaik, es nodarbojos ar astrofiziku, nu, kā īpaši kosmosa starījumu pētījumu un tādām lietām. Un tas man arī patīk, protams. Jā, tad šodien arī lekcija būs saistīta ar vienu no tavām galvenajām interesēm fizikā, cik es saprotu. Un ir, kā jūs redzat, ir cilvēki, kas nodarbojas ar garīgām mantām, ar garīgiem dārgakmeņiem, un ir cilvēki, kas tiešā veidā nodarbojas ar divantiem, kā es saprotu, ja es pareizi saklausīju to, ko tu teici. Kā tāda pirmā atbilde no fizikas puses šodien Florianam būs sagatavojis Vjačeslavs Kaščejevs, kura vārds varbūt daudziem jau ir pazīstams. Viņš arī darbojas vai ir
iesaistīt Latvijas universitātes fizikas, matemātikas un optometrijas fakultātē, ir tur profesors. Varbūt arī tu, Jačeslav, varētu pievienoties un apsveicināties ar visiem šobrīd ar mikrofonu un pateikt savu vienu interesi fizikā. Es pieņemu, ka tā varētu būt, tās varbūt vairākas, bet vismaz vienu. Liels paldies, Dace! Sveicināt visi virtuāli klātesošie un tiešraides vai ierakstu skatītāji. Man ir ļoti liels prieks, ka mums ir iesākusies šī pasākuma sērija. Mums arī priecājos par un ļoti gaidu Floriana lekciju šodien. Es domāju, ka tās ir ļoti svarīgi izmantot to intelektuālo potenciālu, kas ir Latvijā un kas Latvijas universitātē visā tā plašumā. Un tam nolūkam mums ir jāspēj sarunāties pāri disciplīnu, pārliecību un fakultāšu sienām. Tas grūtākās reizēm sienas nav fiziskas, bet tieši mūsu spējā iztēloties un uzzināt kaut ko plašāk par ikdienišķo vai šaurāk profesionālo interešu loku. Lūk, un nu, tā mana profesionāla darbības joma vairāk ir saistīta ar kvantu fiziku. Es arī ceru, ka par to mēs varēsim vienu no lekcijām veltīt, bet no tādas kaislības vai manas personiskas iesaists, es teiktu, ka es piedzīvoju darbību fizikā kā vienu no atklāsmes formām. Un es lielā mērā piekrītu klasiķiem, ka šis ir vēl viens veids, kā radītājs atklājas un tas leņķis ir ļoti aizraujoši ne tikai tajos rezultātos, ka mēs iegūstam, vai tie būtu praktiski, teiksim, kvantu sensori uz dimanta bāzes, vai tie būtu tādi konceptuāli kā vienādojuma atbilstība novērojumiem, bet arī pati pieredze ir nu, ļoti bagātinoša un katram, kam ir šādas noslieces, sirsnīgi iesaka to izbaudīt. Jā, paldies. Mēs jau redzam, jau šajā Jačeslava atbildēs saplūda kopā teoloģija, reliģiskais un fizika. Un mums arī šodien būs vēl viena atbilde vai no diskusijas turpinājums no teoloģijas puses, un to pārstāvēs teoloģijas fakultātes docents. Juris Cālītis, Juri, tava interese teoloģijā, varbūt tās tu arī var apsveicināties ar visiem un minēt to. Jā, paldies. Protams, tā ir privilēģija šajā pirmā reizē, kas iecerēta kā tāda sērija un to tā atklāt kopā ar Florianu un ar pāriem, kas šeit ir tik lielā. Man liekas, Dats, tev pārsteidzošā kārtā sapulcējušies uz šo brīdi. Nu, teoloģijā, ja tā konkrēti runājam par to, kas man interesē tas, kas ir rietum tradīcijā, rietum kristietībā praktiski aizmirsts. Un līdz ar to neizprasts un līdz ar to šokējoši neizzināts. Un tas ir jautājums par svēto garu, jo manā skatījumā visa kristietība ir ar to sākusies un tajā palstīt. Paldies, Jūr, paldies par šo atbildi. Es ceru, ka visi trīs jūs man piedodat, ka es jūs uzrunāju vārdā un man būtu varbūt jāgodā jūs par profesoru un kungs, bet mēs esam visi trīs uz to un man gribējās pieturēties arī pie šī neformālā. Bet es tiešām sirsnīgi sveicinu ar visus, kas šobrīd ir pievienojušies un mēs esam šeit sapulcējušies Zoom un vēl mēs esam arī redzami Facebook tiešraidē. Tā kā ir iespējams, ka ja jūs redzat šeit kādu skaitli, tad tas skaitlis varētu būt pat lielāks. Šī te saruna, ko mēs šovakar iesāksim, es tiešām gribētu, lai tā būtu saruna. Un es aicinu jūs ievērot tad varbūt tādu kārtību, ka kamēr kāds no
Aicinātajiem lektoriem runā, jūs turat savus mikrofonus izslēgtus un arī droši vien savas kameras. Un jūs varat piedalīties rakstot tērzētavā šīs te Zoom sanāksmes tērzētavā savus jautājumus, kurus tad pēc visu trīs runātāju uzstāšanās mēs arī nu, uzstādīsim. Lūdzu, ja jūs gribat savus jautājumus adresēt noteiktam runātājam, tad arī to pierakstiet klāt. Citādi jūs varat uzstādīt jautājumus par visu, kas jūs interesē, ko jūs dzirdat šajā vakarā. Un es gan spriežu, ka tas diezin vai būs iespējams, mēs bijām domājuši, ka varbūt arī beigās būtu iespējams uzdot jautājumus tiešā veidā, ieslēdzot savu mikrofonu, bet nu, skatīsimies pēc situācijas arī, kā būs jautājumi sakrājušies šeit Zoom sanāksmē un Facebookā. Mūsu laiks ir aptuveni, mums būtu tas pēdējais laiks, kad būtu jābeidz ar 15 pār 6, skatīsimies, kā mums klāsies šovakar ar sarunu. Lūdzu, tad šobrīd vārds Florianam Gabāram. Liels paldies atkal par aicinājumu un ielūgumu. Es ceru, ka tā, jūs tagad visi varat redzēt manu prezentāciju. Vispirms uzsākot šo lekciju, mēs ar Vjačeslavu kopā vēlamies veltīt šo pasākumu mūsu draugā Roberta Paegla atmiņai, jo viņam, es stāstīšu, viņam ir arī kaut kāda loma šī pasākuma veidošana. Viņš ieguva doktora grādu LU fizikas un matemātikas fakultāte, tagad fizikas, matemātikas un optometrijas fakultāte. Un viņš arī bija ļoti ticīgs un vienmēr gatavs piedalīties diskusijas par zinātni un par reliģiju. Un, ja es pareizi atceros, īstenībā, tad pirmā reize, kad es satikos ar Vjačeslavu, tā bija arī diskusija, kurā piedalījās Roberts un bija varbūt viens no cilvēkiem, kas to bīdīja, kopā vēl vienu citu cilvēku, kas ir šeit, Aigars Atvers. Un, un tad mēs pirmā reize satikāmies ar Vjačeslavu, lai runātu par šo tēmu. Vismaz virtuāli, jo Vjačeslavs bija Izraēlē tajā laikā. Un, un tā kā šodienas pasakums arī nemaza mērā ir viņa, viņa nopelns. Kaut arī, diemžēl, viņš nevarēs piedalīties. Tātad, nu, mūsu jautājums tiešām ir tāds mazliet ambiciozs, nu, kā skaidrot visumu. Tas, protams, ir, ir lieta, par ko cilvēci ir domājusi, domājusi ilgi un, un ir daudzi cilvēki arī veltījuši nu, lielu daļu no savas profesionālas dzīves tam. Tas nav vienas, viena cilvēka darbs. Nu, mēģināsim, ko mēs varam saprast no mūsdienās fizikas viedokla. Tātad, nu, mēs zinām, doši vien mūsu grāmatas stāsts ir labi zināms. Un, un tur, nu, par pasaules radīšanu sešas dienas, protams, tas nav domāts, manuprāt, kā, kā zinātnisks apraksts, nu, kas kura laika noticis. Nu, mūsdienās mums ir grāmatas, nu, ko savas, nu, pirmās trīs minūtes, un tur ir tiešām aprakstīts, nu, kas notiek ik pa, nu, ne mikrosekundi, ne nanosekundi, bet vēl mazākas apgabalos, nu, un tas, tas atbilst mūsu zinātniskam interesam mūsdienās. Tas, tas, bet tur tomēr bija divi radikāli apgalvojumi, nu, manuprāt, viens, Dievs rādīja pasauli no nekā, un kad Dievs nav daļa no šīs pasaules, nu, kad viņš ir ārpus pasaules un ārpus laika, kaut arī var nu, ietekmēt pasaulī. Un tie radikāli apgalvojumi, jo, jo daudzas paganiskas sistēmas, nu, pieņem, ka, ka pasaule vienmēr esot pastāvējusi, nu, ka tā mūžīga, vai kā pasaule un Dievs esot vienāda, nu, tas būtu panteisms, vai kā ir daudzi dievi, kas kaut ko atrodami aiz pasaules realitātiem, nu, aiz, aiz saules, aiz mēneša, aiz upes, aiz koka, nu, un tas būtu politeisms. Nu.
Un tas, protams, bija nu, ļoti iesplētītas, kad Mozes grāmatā bija rakstīta. No otras puses, mūsdienas fizikas standarta teorija par kosmoloģiju piedāvā, ka pasaule tika, nu, sākas ar lielu sprādzienu pirms 3,8 miljārdiem gadiem. Un ne tikai pasaule, bet arī laiks un telpa. Nu, tas ir ļoti svarīgi, ka lielais sprādziens nenotika kaut kur, bet pirms lielas paziena nebija kad, nec kur. Nu, vienkārši nebija nekas, vispār. Nec laiks, nec telpa. Nu? Un tad laiks un telpa sākas līdz ar lielas pazienu. Tas ir aprakstīts matemātiskā veida. Un pēc tam visums izplešas līdz šodienai. Pēc tam es gribu mazliet stāstīt, kā mēs nonācam pie tā viedokla fizika, kas ir diezgan, tiksim, varbūt ne universāli pieņemts starp fizičiem, bet diezgan stipri pieņemts. Bet nu, sāksim stāstu ar vienu no ietekmākajiem seniem patiesības meklētājiem. Tas ir Aristoteles. Viņš arī savā veidā zinātnieks, īpaši izcēlēs bioloģijā. Bet galvenokārt, protams, mēs viņu pazīstam kā filozofu. Un viņš sāka vienkāršu nu, šķietami loģisku pieņēmumu, ka nekas nevar nākt no nekā. Bet nu, mēs redzam lietas, nu, mēs redzam daudz lietas, un tātad vai nu visums eksistē viena, vai nu visums nekad neeksistēs. Tā kā mēs redzam lietas, nu, viņš domā, ka eksistē viena. Nu, nemainīgs statisks. Nu. Un līdz pat pagājušajam gadsimtam, nu, bija daudzi varušie fiziķi un astronomi, kas atbalstījās šādu ideju. Tad pagājušajā gadsimta sākumā, nu, sākas, nu, kaut kādi atklājumi, kas izraisīja jaunus jautājumus. Nu, piemēram, 1912. Gadā ASV astronoms Vestos Leifers atklāja, ka spirālveidā miglai attālinās no Zemes. Nu, patiesībā tas bija galaktikas. Viņš tajā laikā domāja, ka tas bija miglai, tas ir nu, mazākas svaigsņu kopas, bet nu, vienalga, nu, ka lietas attālinās no Zemes. Un, būtu grūti paskaidrot tādu statisku nemainīgu visumu, ja viss nu, visu laiku attālinās viens no otra. Nu? Tāpēc, ka vienīgais variants būtu, ja tiktu radīta jauna matērija pastāvīgi. Un patiesībā tā arī bija viena teorija nu? Tajā laikā. Tad 1917. Gads fizika bija nu, diezgan revolucionārs gads, un nu, neilgi pēc jau citas revolucijas nu, par kvantummehāniku, bet nu, šeit Einsteins piedāvāja vispār jau relativitātes teoriju. Un tā, tas tiešām bija paradigmas maiņa. Tāpēc kā līdz šim mums bija Newtona apraksts par gravitāciju, un gravitācija pēc Newtona bija vienkārši kaut kāds spēks, neredzams, netaustams, kas darbojas starp diviem ķermeniem atkarībā no viņu attālumā viens no otra. Un Einsteins kaut kā pavisam mainīja šo skatījumu, un viņš piedāvāja, ka nu, visums ir it kā audums, nu, neredzams audums, varam teikt, ja, kurš ietekmē ķermeņu kustībā, nu, un tajā pašā laikā ķermeni ietekmē visumu. Nu, tad principā gravitācija iznāk kā ģeometrijas, nu, ģeometrijas izpausme, visuma ģeometrijas izpausme. Un mēs varam to izteļot, piemēram, četri cilvēki to galdautu, ļoti cieši, par četram stūrim, un tad mēs likam bumbu nu, uz galdautu, un atkarībā, bet cik smaga ir tā bumba, arī cik daudz tā galdauta nu, mainīs savu formu, un tajā pašā laikā tā galdauta forma arī ietekmēs tas bumbas nu, kustību. Bet ir viena problēma, nu, ka viņa teorija, nu, viņa vienādījumus, nebija risinājuma, kas būtu statisks. Nu, nebija stabila risinājuma, kas būtu statisks, nemainīgs. Nu, līdz ar to viņš piedāvāja kosmoloģisku konstanti, kas it kā būtu kāds nezināms papildu spēks,
lai risinātu problēmu, lai dotu stabilitātu saviem ienākumiem. Pēc tam, nu, viņš domāja, ka tas bija viens no viņa lielākajiem kļūdām, kaut arī mūsdienās, nu, atkal tā ideja atdzīvinājās. Tad, nu, lietas sāk notikt diezgan ātri, tikai daži gadi pēc Einsteina. Sankt Petersburgas fizičis Aleksandrs Fridmans piedāvā risinājumu vispārējā relativitātes teorijas vienādojumiem, kas atraksta visumu, kas izplešas. Nu, tas nav statists, bet nu, tiešām vienkārši izplešas. Nu, un tas bija ļoti svarīgs arī mūsdienai risinājums šiem vienādojumiem. Un radīja tomēr uz visumu, kas nav statists, bet tomēr dinamists. Un tad bija viens katolo priesteris, jēzuits Georges Lemaitres, kuram patika fizika, viņš arī bija ļoti matemātiķi atdāvināts, un viņš pētīja Einsteina teorijas, un piedāvāja, ka visums izplešas pēc likuma, ko vēlāk sauks par Hubble likumu, nu? Un ideja bija, nu, ka galaktikas atvilinājas no Zemes atomu, kas ir proporcionāls viņu attālumam no Zemes. Tātad, jo tālāk ir galaktika, jo ātrāk tā attālinās no mums, principā. Un daži gadi pēc tam viņš papildināja savu teoriju ar hipotēzi, viņš izvirzīja hipotēzi, ka visums sākas viena punkta, nu, ko viņš deva par kosmisko atomu. Un šī teorija, vēlāk plus pazīstamā kā lielā spazīna teorija, uzreiz tā netika pieņemta, nu, bija dažādi varoši astronomi, kas tam nepiekrītā, un arī Einsteins esmu teicis, nu, ka nu, ļoti labi aprēķini, bet man tā fizika nepatīk. Nu jā, un ap to laiku arī bija Edvins Hallos, to redzam savā basketbola formas telpa, Čikāgas universitāte, un viņš atklāja, ka visas galaktikas atvēlēnās no Zemes. Nu, tas pats, ko Slaifers bija atvēlējis īstenībā, bet precīzāk. Nu, viņš mērā konstanti, ko pēc tam mēs saucam par Hubble konstanti, stāv attālumu un atomu. Jo tālāk no mums, jo ātrāk attālinās no mums. Nu. Lemaitres to jau bija novērtis aptuveni no Slaifera datiem, bet nu, šī konstanti tagad pazīstama kā Hubble konstanti, vai daži saka Hubble-Lemaitre konstanti. Un šeit, tas bija tik svarīgs, ka mēs arī nosaucam, NASA nosauca kosmosa teleskopu viņa godā. Šis ir Hubble teleskops, tas nav kosmosa teleskops, bet tas teleskops, ko viņš pats izmantoja. Nu, tad nu, bija tie novērumi un tādas idejas, bet nu, nebija nekādas skaidrības. Nu, nevienam nebija skaidrības. Vēl viens puzla daļa bija, ka 1948. gada fizičī Ralfs Alfers, kas bija Georgija Gamova students, Georgijs Gamovs bija Aleksandra Fridmana students, nu, tā tas gāja, viņi rečināja, kādas attiecības tiktu rādīti ūdenrādis, helijs un smagākie elementi, nu, pieņemot karstu blīvu visumu pēc lielās pazīna teorijas. Nu, tad viņi skatās uz visumu un skatās, nu, cik daudz tu mums ir ūdenrādis, cik daudz mums ir helijs, principā 99% no visuma ir ūdenrādis vai helijs, nu, Un kādam jābūt attiecībam, nu, ja mums bija kaut kāds līdzīgs, nu, kāds un blīvs kā lielais spradziens. Un viņi secina, ka šīs attiecības ir līdzīgas novērotājām attiecībā. Nu, viņi bija kaut kādas kludas, kaut kādas lietas, ko viņi neņemā vērā pareizi, bet, nu, īstenībā mūsdienas arī apstiprināts šis rezultāts principā, un to saucam par lielas spradziena nukleju sintēzi. Nu, tas ir diezgan svarīgs rezultāts kosmoloģijā. Un, lai rādītu, ka fizičī arī ir humus, jūs redzat tajā kreisā pusē viņu rakst. Nu, principā to rakstīja Alfers un Gamovs, bet Gamovs gribēja, lai būtu pirmi trīs grieču alfabēta būti. Un tad viņš pieaicināja arī savu draugu Hansu Bethi, nu, lai viņš būtu viens no autoriem, un tad būtu Alfer, Bethe, Gamov. Nu, apmēram trīs pirmi grieču būti. Nu, tas ir anekdote par fizikas vēsturi. Un tad viens no varbūt lieliem notikumiem, kas tiešām palicināja daudzus cilvēkus, notika tad, kad 1964. gada
Anu Penzijas un Roberts Vilsons no AT&T, tas bija lielā telefona kompanijas Bell Laboratories no Jersey štata. Nu, viņi gribēja izmantot jaunu tehnoloģiju, lai pētītu debesis. Un tas bija radioteleskops, redzams šeit labā pusē, lielā antena. Un viņi redzēja kaut kādu tokšņainu signālu, kas viņiem nepatika. Iepkurā vieta, kur viņi skaties, viņi redzēja signālu. Un, nu, viņi domā, nu, vai tas ir balloži, kas ir teleskopā, viņi īstīja balloži un viss. Tomēr nepazūda tas signāls. Un tad beigas viņi saprata, ka šis nav troksnis, bet tiešām ir kaut kāds signāls, jo tam bija ļoti konkrētas īpašības. Principā ir tā, mēs visi zinām no mūsu pieredzes, nu, ka ķermeni izstāro spektru, kas atkarīgs tikai no viņa temperatūras. Nu, piemēram, dzels gabals, nu, istabas temperatūra, viņš, nu, mēs domājam, ka viņš neizstāro neko, patiesībā viņš izstāro infrasarkanā spektra, kad viņš klūst ugunī mazliet karstāks, tad klūst sarkans, un vēl karstāks klūst balts. Nu, līdz ar to, kā izstāro ķermenis ir atkarīgi no temperatūras, un tieši to viņi jau ievēroja. Viņi secināja, ka tas bija visuma temperatūra, kas izskaties tieši kā melna ķermena spektrus. Un tas bija tik svarīgi, ka nu, vajadzēja daudz laika, bet nu, tika izveidots zonde, COBE, kosmiskā fona pētnieks, šeit redzams attēlā, un viņš mērīja ļoti precīzi šo termisko spektru. Un var redzam, nu, kā ir tie dati, sarkana krasa un tas spektrus, kas ir, nu, diezgan salīdzinoši vienkārši teorija, nu, pilnīgi labi apraksta šos datus, ar temperatūru 2,7 grādi virs absolūtas nulles. Un ideja bija taisīt karti, nu, temperatūras karti no debesīm, un tas ir rezumā šeit pa kreisi, leja pa kreisi. Kur ir mazas svārstības. Īsmēr, tas svārstības ir ļoti mazas. Principā, tā temperatūra bija ļoti vienāda. Šeit mēs varam redzēt jau trīs pāaudzes no tam temperatūras kartam. Nu? Tas ir Penzijas un Vilsons radioteleskopu. Principā, viņi mērēja tā pati temperatūra visā kosmosā. Tad COBE ir mazliet precīzāks un redzēja jau mazas svārstības, mazas izmainas. Un 2003. gada NASA satelīts Wilkinson Anisotropy Probe, Microsite Microwave Anisotropy Probe, mērīja vēl precīzāk šīs svārstības, kas īstenībā ir tikai 0,001% no temperatūras, no vidējās temperatūras. Tad ļoti mazas svārstības. Un jā, nu, šeit atkal mēs redzam, kā izskatās tas svārstības un kā izskatās tas spektrus, nu, jauda atkarīga no blīvuma. Un atbilst melna ķermena spektram ar temperatūru 2,7 grādi, kas absolūta nulles temperatūras, kas jau teicu, ļoti vienmērīga, vienalga, kur mēs skatāmies debesīs. Protams, ja mēs nemam nost, tiksim, zvaigznes citus zināmus objektus, kuram katram ir sava temperatūra. Novizis novidies temperas ļoti mazas. Un temperatūras svārstības ir interesantis tādēļ, tāpēc, ka tas ir saistītas ar āgrinā visuma neviendarbību. Nu, teiksim tā, ja sākumā visums ir pilnīgi viendarbīgs, nu, tad ideja būtu tagad viss būtu arī viendarbīgs. Bet tomēr mēs redzam, nu, ka ir galaktikas un starp galaktikam ir lielas vīdes, kur nav nekā. Nu, pēkšņi ir kaut kādas galaktiku kopas, nu, kur atrodas daudz. Nu, tad mūsu visums ir diezgan neviendarbīgs. Nu, bet un tas sēklas ir, ka bija tas saistītas ar tam mazam temperatūras svārstībām. Un, ko mēs varam secināt no visa tā? Nu, teiksim, viņi secināja, ka mikroviena fona starojums ir gaisma, nu, mikroviena ir gaisma, īstenībā, kas pēdējo reizi izklīdējas, kad visums bija ļoti jauns un karsts. Nu, patiesībā apmēram 380 tūkstoši gadi vec. Nu, diezgan jauns. Nu? Un tas bija brīdis, kad visums, nu, tūlīt pēc lielas plāzina,
viss mums bija necaurspīdīgs, tāpēc ka nu, viss bija, bija tik daudz daliņu un tā tālāk, un, un, un gaismā visu laiku izklīries no elektroniem. Bet pēc apmēram 384 gadiem temperatūra jau bija sama, mazaka tik daudz, ka, ka veidojas atomi, un tas nozīmē, ka, ka viss mums kļuva kluba caurspīdīgs. Nu? Un tad tie fotoni izklīrījās pēdējo laiku tā laika un nonāca pie mums. Un tad, tāpēc mēs redzējām nu, lietas no, no, no tās laika, no tā laika. Un kopā ar Hubble teoriju, nu, tad tas rāda, ka notika liels spēdziens pirms 3,8 miljārdiem gadiem. Bet ir viens, viens interesants fakts, nu, ka, ka ka tāla visuma daļokļa, piemēram, mēs redzam no, no Ziemeļa puslodes, ir termiska līdzsvara ar tāla visuma daļokļa redz no Dienvidu puslodes. Bet no inženieru teorijas sanāk, ka, ka viņas nav bijušas termiska kontakta. Nu, tāpēc, ka ātrākais nu, veids, kā var sazināties, ir gaismas atoms, un nu, ja, ja visums izplešas tā, ka pēc inženieru teorijām, tad, tad viņi tas nu, divas debesu daļas nav bijis termiska kontakta. Nu. Tas nozīmē, ka vainu kaut kāds to ļoti rūpīgi gatavoja viss, lai būtu viss viena temperatūra, vai kaut kas cits. Un tad risinājums, ko piedāvāja fiziķi 80. gados, bija, ka nu, neilgi pēc lielas spārdzīna dabūjās viens, atkal nezinām, speks, kas ļoti, ļoti ātri izplešas visumu. Nu, vienu daļu no visuma, kas bija viendabīgs, un, tos, un tad beidzas strādāt. No? Un to spēku mēs saucam par inflāciju. Un tad, teiksim, kopumā tas varētu izskatīties šādi. Tur par krīzi mums būtu lielais sprādziens, no? Tur bija kaut kādas svārstības, kas pēc tam no, rāda visu mūsu struktūru. Tad notiek inflācija, kur ļoti ātri izplešas ļoti īsa laika visums. Pēc tam visums kļūst caurspīdīgs, un no turienes nāc mūsu mikroviļņu fons, ko mēs redzam šeit, apmēram 3,800 gadus pēc lielas spārdziena. Pēc tam visums izplešas lēnāk, nu, un veidojas pamazam pirmās galaktikas, svaigznes pirmās galaktikas, un, un tālāk vairākas pauzes no svaigznēm. Un tagad pēdējā laikā izskatās, ka visuma izplešanas atoms liekas, ka pārātinās nedaudz. Nu, Eiropas Savienība arī gribēja mērīt kaut ko, un viņi gatavoja Plancka zondi, kas vēl precīzāk mērīja visu to. Nu, šeit kreisajā pusē mēs varam redzēt NASA satelītu un palādi Eiropas satelītu, ka mēs varam tur vēl ir precīzāka informācija, un rezultāti ir tiešām iespaidīgi. Šeit mēs varam redzēt tādu ainu, kas ir ļoti līdzīgi akustiskam spektram. Teiksim, ja mēs uz Y-as ir jauda, nu? Izstarotā mikroviļņa jauda, un varam teikt, no uz X-as ir frekvence. Kaut arī šeit nav skaņas frekvence, bet telpiskā frekvence, varam teikt. Nu? Tas būtu līdzīgi, kā mūsu stereo apadās, nu? Kā šeit pa krizi būtu bas, un tad nu, soprāns būtu pa labi. Un īstenībā tas ir nav tālu no akustiskā spektra, jo dažas īpašības īstenībā ir saistītas ar akustiskām svārstībām agrīnā visumā. No. Bet tas, kas ir iespaidīgi vienkārši, ir cik precīzi no teorijām mēs varam tagad, o fiziķi vismaz, no, pretende noteikt, piemēram, visuma vecumu. 15,799 plus mīnus 0,021 miljārdu gadi. Nu, tādu precizitāti viņi apgalvo, ka mēs varam noteikt visuma vecumu. Nu? Vai, nu, kad parādās tas mikroviļņa fons? Nu, 377 1700 gadi plus minus 3200 gadi. Nu, tas ir traki vienkārši. Vai, ka parasta matērija ir tikai 4,86% no visuma. Un, nu, tas izritmē no teorijām, kas apraksta, kādam jābūt šī spektra, kādam jābūt šī svārstība. Mēs varam redzēt, ka nu, tie sākani punkti ir mērījumi un līnija, zaļa līnija ir teorija. Tad mēs varam teikt, nu labi, tāti ļoti sakrīt, ļoti labi ir teorija, un vai tas ir viss, problēma visināta?
Un patiesībā dati saka, ir ļoti labi teoriju, bet ir dažas nianses. Nu, mūsdienas inflācijas teorija vairs nav tik vienkārša, kā sākotnējā teorija no 80. Gadiem. Tas nozīmē, ka, nu, lai būtu tāda precīza sakritība, ir jāizvēlas parametri ļoti precīzi, nu, lai tas sanāktu tā. Lai sanāktu visums tāds, kā mēs to redzam. Nu? Tas dažiem cilvēkiem nepatīk, nu, ka parametri jāizvēlas precīzi. Otra lieta ir, ka jāņem vērā kvantu svārstības, tad nu, sanāk, ka tā inflācija beidzas agrāk viena visuma daļa nekā cita visuma daļa. Un mums sanāk ikā burbulīši, nu, ka mūsu visuma daļa, tas, ko mēs pazīstam, ir viens burbulis, bet ir citi burbulī, nu, kaut kāda, tiksim, meta visuma. Vai arī varētu būt kaut kas pavisam cits, vispār. Nu? Tā kā es jau teicu, ka nu, starp tiem mērījumiem, nu, mēs domājam, ka parasta matērija, nu, to, ko mēs pazīstam, protoni, elektroni, neitroni, ir mazāk par 5% no visuma. Nu? Tomēr ir tumša matērija, 26%, un tumša enerģija, par ko mēs vispār neko nezinām. Nu? Tā kā, nu, ja mēs zinām, ka tikai 5% no visuma, tad varbūt mēs arī daudz ko vēl nezinām. Nu? Galu galā bija tā arī, ka, nu, 20. Gadsimta sākuma fiziķi arī domāja, ka viss jau ir zināms, viss jau ir pazīstams, un nu, plus mīnus nu, palika kaut kā arī sīkumi, un tomēr nesen pēc tam Max Planck izvizīja savu nu, kvantu teoriju. Tā kā, nu, interesanti arī domāt nedaudz par zinātnisko metodi, nu, to, protams, var aprakstīt dažādi, bet nu, parasti notiek tā, ka kāds kaut ko novēro, dabā, nu, rodas jautājums, izvirza hipotēzi vai modeli, veids eksperimentu, parasti nu, tur ir jāstrādā, nu, lai nu, pirmais eksperiments rāda, ka tā hipotēze nebija laba, maina hipotēzi, jauns eksperiments un tā tālāk. Un ja kāda hipotēze izdzīvo ļoti ilgi, tad parasti tā tik pieņemtā. Zinātnieku kopienā. Un, protams, viena lieta astronomija, ka nav īsti iespējams atkārtot eksperimentu, nu, vēl mazāk iespējams atkārtot visuma rašanu. Nu, tā kā tas jau ir viena būtība. Bet tomēr, nu, ir moduli, kas apraksta normējums vairāk vai mazāk labi, un kumus mēs varētu pateikt, ka, nu, tas tiešām apraksta to, ko mēs redzam tik labi, ka nu, tas kaut kādā vēl ir ticams. Nu? Nu, tā ir pašā laika sanā, ka ir parametri, un mēs varam mainīt tos parametrus, lai labāk aprakstītu novērumus. Tas notiek visu laiku. Nu? Bet nu, kas notiktu, ja mēs varam aprakstīt gandrīz jebkuru novērumu, izvēlot pareizos parametrus. Nu? Tas ir viens jautājums. Nu? Un ir tāds filosofs Karl Popers, nu, kas teica, ka, nu, principā, zinātnē mēs nekad nevaram pateikt, ka šeit mēs zinām, nu, ka šī teorija ir patiesa, mums ir vienkārši teorijas, ko mēs nevaram pateikt, ka viņas nav patiesas. Nu? Tad mums ir teorija, mēs veicam eksperimentus, tie eksperimenti atbalsta teoriju, un vienīgais, ko mēs varam teikt, ir, nu, līdz šim mums nav kaut kādi pierādījumi, ka šī teorija nav patiesa. Nu? Kamēr nav eksperiments, kas rāda kaut ko, kas nesakrīt ar teoriju. Nu? Bet, ja ir teorija, piemēram, ko nevar, tiksim, rādīt, ka nav patiesa, tad nu, tas jau atrodas mazīt ārpus zinātnes. Nu? Vismaz tā kā Karls Popers saprata dabā zinātnes. Nu? Un nu, tas man atgādināja, ka, nu, īstenībā jau vidus laikus bija debates par Aristoteli, tā skaita par visuma izcelsmi, un tāpēc, ka, nu, vidus laikos nu, Aristotelija grāmatas nonāca Eiropā. Tas tika bija pazudušas ilgi, un caur Arabu pasaules nonāca Eiropā, un, protams, Aristoteles teica, ka pasaule mūžīga, bet tas kristiešiem nebija pieņemams. Nu? Un tur bija divi slaveni teoloģi, filozofi teoloģi, svētājs Bonaventura, nu, un viņš teica, Aristoteles kludījas, un mēs to varam pierādīt. Mēs varam pierādīt ar mūsu zinātni vai filozofiju zinātni, ka pasaule ir sākums. Nu? Tā bija viņa
pārliecībā. Svētais Akvinas Toms bija mazliet piesādzīgāks. Nu, viņš teica, mēs nevaram pierādīt, ka pasaulī ir sākums. Nu, mēs nevaram pierādīt nec vienu, nec otru variantu, bet mēs zinām, ka pasaulī ir sākums, jo Dievs to atklāja. Nu, tas ir, ko mums saka svētī rakstī un baznīca. Nu, no turienes mums nāk tā zināšana. Citādi no zinātnē mēs to nevaram pierādīt. Nu? Un tad, ko mēs varam beigās secināt, nu, vispirms, manuprāt, mūsu visums ir ļoti interesants, un tas nav maz, nu, tiešām, nu, kad mēs varam skatīties, un, nu, tas bildes, ja mēs skatāmies no Hubble teleskopa, mēs varam tik skaistas, un tā tālāk. Un fizika un astronomija piedāvā diezgan pārliecinošu teoriju par lielu spārdzinu. Nu, man liekas, tas, nu, fiziču astronomiju astronomu kopienā, tas ir pieņems, ka nu, tas tā droši vien bija, kaut arī vienmēr ir cilvēki, kas varbūt meklē citas teorijas, un, jo ir daudz, ko mēs vēl nezinām, nu, un tas arī ir fakts, nu, kā es jau teicu, ka mēs īstenībā varam teikt, ka mēs zinām tikai 50% no visuma materijas, nu, ir mums pazīstama materija. Nu. Tā kā iespējams, ka lielas pazīna teorija ar inflāciju nav pēdējais vārds, ko zinātnē varēs pateikt, nu, un ka īpaši pēc Popera, nu, ja mēs sekojam viņa teorijam, kas ir arī diezgan tiksim, pieņemta zinātne, tad nu, zinātnes apgalvojumi vienmēr piemēr plus minus pagaidu rakstus. Nu, kam mēs nevaram pierādīt, ka kaut kāda teorija nav pareiza. Nu. Un iespējams tādēļ, ka fizika jautājumu nevarēs galīgi atbildīt. Nu, un līdz ar to man liekas, ka svētais Akvinas Toms īstenībā nebija tik... Nu, viņi bija laba ideja, manuprāt, nu, ka būsim piesādzīgi, nu, ka nu, mēs varam pētīt, un tas ļoti interesanti, bet nu, varbūt galīgi būs grūti zinātnē pateikt. Un šeit zinātnē un ticībai nav konflikta. Nu, papildina, zinātnē un ticībā papildina viens otru. Nu, un tas ļauj man arī, ka zinātnieks būt ticīgā. Nu, un to es, nu, man jāatcīst, ka es arī esmu ticīgs. Nu, un neredzu to konflikta. Un līdz ar to es gribu pateikt paldies par uzmanību. Šodien bija īstenībā skaists pēcpusdienas un nevarēja ņemt par ļaunu, ka kāds varbūt gribēja baudīt ārā. Un ja jums interesē šīs tēmas, tad nākamā lekcija būs 21. aprīlī, arī piecos, un tēmas būs atklāsme. Nu, tiksim, nosaukums tiks paziņots, bet būs par atklāsmi un referents būs Juris Cālītis. Tā kā lūdzu sekot Lizi, Teoloģijas fakultātes mājaslapa un sociālajos tīklos. Liels paldies! Jā, liels paldies Florianam par ļoti interesanto lekciju. Manā galvā skanēja ik pa laikam vārds neaptveramība, kas, ar ko šķiet sastopās, izrādās fizika arī un teoloģija jau pēc definīcijas ar faktiski domā par Dievu, kas ir neaptverams. Un paldies arī par reklāmu jau nākamajai lekcijai 21. aprīlī. Un man vēl viens teikums, ko es gribu pievilst, ko es paliku parādā šī pasākuma sākumā, ar ko es, man liekas, ja es to nepateiktu, es nodarītu netaisnību, ir tas, ka visa šī te sarunas, šī dialoga, šo lekciju iniciatīvas un idejas autors ir Florians Gābauers. Tā kā liels paldies, jā, mums visiem jāpasaka paldies tev ne tikai par šo lekciju, bet arī par visu ideju kopumā, par to, ka mēs šeit esam sapulcējušies. Bet tagad es ar steigu gribu dot vārdu Vjačeslavam Kaščējevam ar atbildi no fizikas puses un varbūt arī kādu jautājumu. Un pārējos arī gribu mudināt rakstiet savus jautājumus un, ja gribat, diskutējiet viens ar otru šīs sanāksmes tērzētavā, jeb čatā. Un arī Facebookā varat komentēt, un tās ziņas mums tiks nodotas arī šeit, tā kā droši. Un šos jautājumus arī pēc iespējas mēs pēc abām aicināto lektoru atbildēm arī diskutēsim. Lūdzu!
Lielas paldies, Dacem, lielas paldies Florianam par tādu tiešām, man pašam katru reizi klausoties arī aizraujas elpa, ja, ka cilvēkiem ir dots aptvert daļu no neaptveramību tādos mērogos. Dace, man lūdzu precizēt par man atvēlēto laiku, es centīšos tad attiecīgi prioritizēt sev sakāmā. Ideālā gadījumā 5 minūtes. Laiks ir aizgājis. Ja? Lūk, varbūt dažas tādas nu, epistemoloģiskas piezīmes par zinātnes metodi un to, kādiem jautājumiem fizika atbild un uz kādiem neatbild, respektīvi mēs mēdzam ļoti atšķirīgi interpretēt secinājumus, ka tie no teiksim, profesionālas, kopienas nonāk līdz plašākai publika un ir sevišķi tiek interpretēti tādu lielo jautājumu kontekstā. Ja? Tātad divas piezīmes šajā sakarā. Tātad, pirmā par, man liekas, atslēga vārds šeit ir interpretācija, ar kuru Dace arī bija iesākusi savus ievadvārdus, ja? Ka fizikai ir gana liela priekšrocība. Diezgan skaidri, varbūt ne pilnīgi viennozīmīgi kā matemātikā, bet pietiekami skaidri nodalīt fizikālos rezultātus, kas ir izdibināti ar noteiktu objektivitāti, ar zinātnisko metodi tās epistemoloģijas ietvaros, un tātad, kas ir atkārtojumi un pieejami verifikācija un kritikai, tātad nodalīt šos te rezultātus, kas ir fizika saka tādā šaurā nozīmē. Eksperimentālo novērojumu un teoriju un to savstarpējas atbilstības kopa. No subjektīvajām interpretācijām, ko tad tas nozīmē, kā to saprast, kā to attīstīt tālāk un kā tas veido kaut kādu vienotu pasaules ainu. Un, protams, šīs subjektīvās interpretācijas būs lielā mērā atkarīgas no personībām un tur vēl viedokļi var dalīties. Nu, tāds varbūt globāla mēroga indikators par tiem atklājumiem, par kuriem piešķirt Nobeļa prēmija, parasti ir no tās pirmās objektīvās kategorijas. Un tas fakts, ka par kosmisko inflāciju vēl Nobeļa prēmija nav piešķirta, mums norāda, piemēram, to, ka šī ir viena no iespējamam ļoti ticamā interpretācija, bet, teiksim, tiešu novērojamo seku kosmiskās inflācijas teorija vēl nav. Ja? Lūk. Šis ir aspekts, un otrs ar šo cieši saistīts ir par tām robežām, tām atbildēm, vai, kuras nu, ir tādas cietas. Ja? Kāpēc es pasvītroju tās cietas atbildes, kas ir tajā tātad, nu, novērotāja vai interpretētāja neatkarīgajā zinātībā, tāpēc, ka jebkāda interpretācija jābūt saskaņā ar to. Un uz katra fiziķa pleciem mūsdienās ir... Nu, nasta, ka jebkādas viņa jaunas teorijas un idejām jābūt saskaņā ar visiem iepriekš izdibinātiem datiem. Ja? Un līdz ar to jauta pats par sevi varbūt fakts, ka mums ir, mēs varam noteikt vienādojumu ekstrapolācijas no tā laika, kurā mēs viņus eksperimentāli varam veikt. Attiecināt uz novērojumiem par notikumiem, kas notikuši pirms miljārdiem gadu, tas pats par sevi ir absolūti apbrīnojams rezultāts. Tāpat laikā ir skaidrs, ka, piemēram, nekad nebūs nekādas fizikālas teorijas, kas pateiktu, kāpēc 20. Gadsimtā pēc Kristus uz Zemes ir tieši tik daudz kontinentu. Kāpēc Saules sistēmā ir precīzi 8 planētas šādos izmēros? Tam nav iespējams izveidot zinātnisku teoriju kā tādu. Un tie varbūt ir tādi triviālākie un vistuvākie piemēri, ja? Bet tas, ka fizikālajā kosmoloģijā nu, visums tiek tuvināt apskatīts kā ideālā gāze, ja? Noteikti rupju tuvinājumu ietvaros. Un vienmēr būs tās unikālas detaļas, kuras ir neatkārtojamas. Nu, nerunājot par to, protams, kas tika jau ļoti precīzi beigās atzīmēts par to, ka visums mums ir unikāls. Ja, un savus eksperiments ar visuma radīšanu mēs nodarboties izskatās, ka nevaram. Nu lūk, un varbūt, lai nepazūtu tulkojumā un kopsavilkot vēlreiz iterējot to tēzi, tātad jautājums par to, kas bija pirms lielā sprādziena. Vai bija laiks, kāds bija laiks, ko tas nozīmē? Jēdziens par multiversu
tie visi ir strikti spekulācijas. Tam nav empiriski fizikāla pamata tos uzskatīt par pierādītiem vai no mūsu interpretācijām brīviem. Tāpat laikā, protams, fiziķi būdami dzīvi, dzīves būtnes un būdami cilvēki, viņi vienmēr gribēs interpretēt to, ko viņi domā, un vienmēr kāps pāri striktajām metodoloģiskajām robežām, citādi mēs pie kādām jaunām atziņām nevarētu nonākt. Liels paldies, tie būtu komentāri no manas puses, iekļaujoties man piešķirtajā laikā. Paldies! Ļoti, ļoti liels paldies Viečeslavam Kaščējevam. Šis ir ārkārtīgi interesanti atbildes uz Florianu sacītu, un šķiet, tas, kas likās skaidrs, vairs nemaz tik skaidrs nav. Un es tagad aicinātu Juri Cālīti sniegt atbildi no teoloģijas puses, un pēc tam tad lūdzu atkal vārds būs Florianam ar atbildi Viečeslavam un Jurim. Lūdzu, Juri. Juri, mēs nedzirdām, vai varētu ieslēgt mikrofonu? Paldies par atgādinājumu. Es domāju, ka tu to kontrolē, bet nu, kontroli paiet manās rokās. Divi ātri novērojumi. Vispirms ir par to, ko Florians stāstīja, ir šokējoši, cik nesen, tikai dažu gadu desmit, ir viss tā viņa stāstījuma saturs. Un otrs ir ar to, ko viņš beigās, nu, bet pabeidz vairāk kārt atkārtot dažādās versijās. Vai viss tas, pa ko runājam, varētu būt arī kaut kas pavisam cits. Nu, protams, Vačeslavs teica, ka ir jāatšķir šo cieto rezultātu no spekulatīvām, un es pieņemu, ka tas jautājums vai pie visiem jautājumiem varētu būt arī kaut kas cits, tas attiecas vairāk uz to subjektīvo, nevis uz to cieto rezultātu. Bet pie pašas būtības, jo šeit ir runa par reliģiju un par fiziku. Un tad mēs varam jautāt, nu, kur tad ir tā satiksme un kas ir tā atšķirība un par ko ir runa, ka mēs runājam vai par fiziku vai par teoloģiju. Un visvienkāršākais, kā es to varu izskaidrot, ir mūsu tematikas virsrakstā. No kurienes mēs, uz kurien mēs un teoloģija nodarbojas ar to jautājumu mēs, kas tie mēs tādi, kas interesē šiem mēs, kas viņos vārās, kas viņiem ir. Ar viņiem ir saistīts, un Bībele un teoloģija kopumā tieši runā par to, un nevis par to, no kurienes uz kurien. Es varētu to arī fokusēt pavisam citā veidā, tā ka man tikai 5 minūtes. Zinātne un teoloģija to pilnīgi, inteliģenta teoloģija to respektē caur un caur, un neiejaucās jomā, kas nav viņas joma, tas ir skaidrot, kas vispārīgi pasaulē ir. Kāda ir šī pasaule? Kā viņi veidot? Šajos jautājumos teoloģijā nav nekāda īpaši, es pat teiktu, interesi, bet arī visvairāk nav nekādas īpaši zināšanas. Nu, kādas zināšanas tad ir teoloģijā? Teoloģijā ir zināšanas par to, kas mums šai pasaulē jādara, ko mēs lai ar šo pasauli iesākam, kā mēs lai šai pasaulē uzvedamies. Ar vienu saku atpakaļ pie tā, ko es teicu, kas ir tas mēs, jo tam mēsam ir no rīta jāpieceļās un jāved bērns uz skolu un jāapģērbi un jāizšķirās par to, ko darīt ar mūsu patreizējiem problēmām un ierobežojumiem un naudas pelnīšanas jautājumiem un kā audzināt bērns un tā tālāk. Un vēl pēdējais, ko es pieskaršos savā īsā laikā ir, jo tas jau ir tas jautājums, kas daudziem kristiešiem ir mulsinošs, bet nu kas arī tas radīšanas stāsts? Nu radīšanas stāsts ir, protams, pilnīgi aplams apzīmējums, tas nav radīšanas stāsts, jo tas tapa apmēram 600 gadus pirms Jēzu. Un ir ticības auglis,
Un ko ticība gribēja ar šo pirmās mūzes grāmatas ievad labspusēm pateikt? Proti, kā cilvēkam būt šai pasaulē jādzīvo, kas viņam ir svarīgi zināt par to, kā šajā pasaulē viņa attiecības ar Dievi ir veidojams. Nu, man nav laiks tagad izskaidrot, kādā veidā tas tiek atbildēts šajā saucamā radīšanas stāstā. Tas tiek atbildēts ļoti interesantā veidā, bet ne katrā ziņā ne atbild, kā lietas tapa un kā viņas ir veidots un no kā viņas nāk un uz kurienes viņa ciet. Un pēdējais jautājums ir vēl tas jautājums attiecībā uz Akvīnu Tomu, vai pasauli mūžī, vai pasauli ir kaut kādā veidā, kaut kādā brīdī tapusi. Akvīnas Toms teica, tas priekš teologiem pilnīgi vienaldzīgi, jo viņa jautājums ir, kāpēc vispār kaut kas ir? Nevis, vai tas ir mūžīgs, vai tas ir īslaicīgs, vai tas ir kādā brīdī taps un tā tālāk. Nu, tik tālāk. Jā, paldies Jurim par šo teoloģisko perspektīvu. Lūdzu, Florian, šai brīdī atbildē uz Vjačeslava Kišķeju teikto un pēc tam uz Jura teikto. Ok, nu, liels paldies par domām, par dziļām domām. Lai paliktu īs, varbūt tas, kas man abas atbildes kaut kā... Nu, patīk arī, bet nu, to sapratu, ka mums vajag saprast mūsu robežas, nu, ka, ka fizičis, ka teologs, nu, ka un problēma varētu rasties, nu, ka mēs gribam izteikt lietas, nu, kas, kas iet ārpus mūsu disciplīnas, nu, ka, ka Vjačeslavs teica, nu, ka, nu, mēs, ka, ka fizičī mēs varu pētam to, to visumu un to davumu, bet nu, mēs esam cilvēki un līdz ar to mums arī ir domas par, par tādām cilvēciskām lietām, nu, ka, nu, kāpēc tas visi ir un, un, un tā tālāk, bet, bet tur jau beidzas mūsu kompetenci kā fizičī, nu, tas nenozumī, ka mēs nedrīkstam par to runāt, jo, nu, kā cilvēki, protams, visi, visi kaut kādā ziņā ir filozofi, nu, vismaz. Filozofi, nu, pat ir nav profesionāli izglītoti, nu, un, un, nu, un dažreiz jau tie konflikti, man liekas, tie veidojas, kad viens iet ārpus no, no savām kompetencijām, nu, es domāju, ka, nu, tas būtu gārš stāsts, toši vien, un es neesmu specialists, bet, nu, par, par to slaveno Galileo, varbūt bērīgi slaveno Galileo no, notikumu, nu, ka, nu, tas konflikts, nu, tu, tu, jā, tu, tu bija arī mazliet saistīts ar to, nu, ka, ka, nerespektēt kompetences un robežas starp, starp disciplīnām. Jā, paldies. Vai Vjačeslavam vai Jurim vēl ir kas piebilstams vai kāds jautājums varbūt tās vēl Florianam? Es domāju, tas jautājums ir, nu tas ir visiem, kas mēs esam šeit sanākuši, jo, jo tas jautājums, kas būtu Florianam, un tas būtu arī man, kā teologam, ir ļoti vienkārši. Un tas ir, kādā veidā tas, ko mēs zinām, ko Florians zina, ko viņa kolēgi zina, ko šī zinātne zina, Vačeslavs zina, par pasauli, kā tas liek mums uzvesties citādi, nekā, ja mēs to nezinātu, ko mēs zinām. Tur ir tā satiksme. Jo, ja tā zinības patiesībā neizmaina to, kā mēs uzvedīsimies, tad ir grūti īsti sasakadīt, kur mēs satiekamies. Jo, kā es teicu, sākumā šīs atziņas, kas ir tik nesenas, nu, protams, zinātni jau ir tā labpakaļ uz grieķiem, bet ja šīs zināšanas, šīs modernās zināšanas, tas ir tik nesen, pēdējais daži desmit gadi atpakaļ, tad cilvēki dzīvojuši 4-5 tūkstoši gadu ļoti sekmīgi un ar lieliem panākumiem bez visām šīm zināšanām. Un tāpēc tas jautājums ir, kā tā zināšanas izmaina to, kā man uzvesties šodien Latvijā. Tas ir ļoti labs jautājums, jā. Nu, tu, nu, dažreiz es uzreiz domāju par to, un tas varētu būt arī dialogā kaut kāds kopīgs, nu, ka
Nu, tagad, kad mēs rakstam projektus, nu, tad uzreiz vienmēr jārāda, ka šis nu, veicinās kaut kādu biznesu ideju vai kaut ko tādu. Nu, bet nu, īstenībā nu, cilvēki jau sen ieskatījušas uz debesīm, nu, uz svaigstiem un domājuši, nu, jā, nu, kas tas viss ir. Nu, tāda ziņa, bet tas kaut kādā vienā, tas nekad nebūs biznes, nu, no kurienes nu, lielais pārdziens jā vai nē, vai līdzīgi kā teoloģija arī nu, īsti nav biznes, nu, nedomāt par to tad. Ir vienkārši tie jautājumi, ko nu, cilvēki mēdz jautāt sev nu, un atbrīnā. Nu, vienkārši brīnīties par pasauli. Man liekas, tas jau ir viena attieksme, kas mums var palīdzēt un kas dažreiz trūkst mūsu dzīves ritmā, nu, tāpēc, kā mēs dzīvjam tik ātri un visu laiku tikšanās un telefoni un tā tālāk. Un dažreiz ir vienkārši ļoti labi, nu, vai mums ir nu, teleskops, vai vienkārši aiziet uz laukiem un brīnīties par to pasauli. Un man liekas, nu, to es arī būs uzreiz kaut kādi secinājumi, kā mums jārīkojas, nu, saka, ar to pasauli un citiem cilvēkiem, kas to dādās ar mums. Florian, tu esi pārāk pieklājīgs. Tev vajadzētu teikt, nu, man zināt, man pasaka to, ka patiesībā cilvēkam un viņa dzīvei ir nulles nozīme, jo, ka mēs skatāmies šajā lielajā bildē, kur ir lielais sprādziens un lielās beigas, nu, tad ko tas vispār nozīmē, ko viņš te dara? Es varbūt varētu īsu repliks atbildi uz Jura tādu provokāciju. Ja man prasītu, ko tā zināt nemāca, tad viena dimensija, ko Florians, manuprāt, jau ir iezīmējis, ir estētiskā. Jā, tā ir mūsu kolektīvā gara bagātība un spēja šādā veidā piekļūt nu, pasaules skaistumam un kopīgi par to priecāties. Un tai nav jābūt utilitāri pamatojamai, par ko jau Florians ir runājis. Bet otra dimensija, ko tas maina, manuprāt, tā ir pazemība. Ja? To es uztveru kā tādu, varbūt, ētisku mācību no šiem te fiziķu vingrinājumiem. Nu, iespējams, ka tas ir tās pašas dimensijas, varbūt cita šķautne, uz kuru Juris mums norāda, proti tas mērogu nesamērojamību un tās atsevišķas zirgstis, kas mums ir dots aptvert un izmērīt, un tas palīdz labāk apzināties mūsu pašu mērogu un saprast savas nezināšanas mērogu citos jautājumos, kur tik drošas un vienkāršas atbildes mums nav pieejamas. Ja? Nu, tā būtu noslēdzoša replika no manas puses. Ja citādi var dot ieguldījumu atbildžu jautājumu sesijā, tad es klātu. Jā, izklāsās tā, ka varbūt tā zīme, mēs maz nespējam nejautāt, nemaz nespējam nesisties pār tām robežām, ko mēs esam aptvērši vai zinām šobrīd. Vai ne? Mēs nevaram sev pateikt, vai cilvēks man šeit nevienā jomā nav varējis sev pateikt, nu tagad šitik tālu mēs tam pētam un meklējam, tālāk vairs neejam. Tas ir nemitīgi tāds šķiet piedara pie cilvēka dabas, ka mēs mēģinām zināt to, ko mēs varbūt pat nevaram zināt. Mēs tam citu iešāvās prātā kāds citāts no rakstiem, no Salmana mācītāja grāmatas, kur ir teikts, ka jā, ir dažādas lietas cilvēks zina, pat mūžība ir likta cilvēka sirdī, bet nezināt šīs pasaules likteņas, cik tas dīvaini nebūtu, turbūt tas ir bijis tā izjūta, kur mēs esam šobrīd, man liekas, ar to diskusiju ir bijis iespējams tradīcija jau gadu tūkstošus pirms mums. Taču mums ir sakrājušies diezgan daudz jautājumi šeit Tērzētavā, un tie papildinās arī no Facebooka, tāpēc šajā brīdī būtu jāpievēršās tiem. Un varbūt visus mēs nevarēsim atbildēt šajā vakarā, bet es gribētu tad sākt ar to, kas parādījās pats pirmais, kā jautājums Florianam. Vai tas, ka lielās sprādziena scenārijas ir dominējošā teorija pasaules izcelsmei, arī ir nosacījums tam, ka kopumā cilvēka pasaules uztver ir bāzēta uzskatā, ka visa pamatā ir matērija? Vai šī teorija izslēdz gara vai apziņas pirmatnējumu pāri matērijai, jautā Jānis Kudiņš. Tur gan ir bijis arī maz diskusija par to, bet turbūt uz šo jautājumu, Florian,
par matēriju un garu. Jā, nu, ir tā, ka noteikti neizliec garu vai pat kā garš būtu kaut kā pirmatnēs par matēriju. Vienkārši ir tā, ka fizika pētā matēriju. Tas ir fizikas uzdevums un visi mūsu rīki ir saistīts ar to. Mēs nevaram, tiksim, pēc definīcijas, nu, fizika nevar kaut ko pateikt par gara esamību vai neesamību. Nu? Tas ir līdz ar to, nu, mēs stādījām ar eksperimentiem, ar lietām, ko mēs varam taustīt, ko mēs varam redzēt, nu, vai pat netaustīt un neredzēt pēc kaut kādu instrumentu starpniecību, bet tas ir vienīgais, ko mēs varam darīt. Tu nav instrumentu, kas var mērīt garu vai svērt garu vai kaut ko tādu. Tas neizslēdz. Jā, paldies. Tad ir, es tiešos pie nākamā jautājuma, kas ir tāds, neatbildot uz šo te Jāna Kudiņa ierosināto, vai būtu iespējams sīkāk izklāstīt par to, kā veidojies Planka satelīta spektra grafiks un kā iespējams no tā veikt secinājums par zināmā visuma izplešanos, jautā Ernests Auziņš. Nu, tas tiešām, sīki, es vienkārši nespēju to izdarīt. Tas ir ļoti sarežģīts. Es varu pamēģināt, Florian. Ok, labi. Ja es drīkstu. Yeah. Mazliet apzinoties, ka īsā kvalitatīvā atbilde, bet tur tā, bērnu to loģisko spriedumu. Ja? Pirmā atslēga, bez kuras fizikālā kosmoloģija neeksistēja kā teorija, bija Einšteina vienādojumi. Un tie ir par to, kā viela un laiktelpa, kurā tā viela atrodas, vienu otru ietekmē un var attīstīties laikā. Un tas, ka ir šīs atrisinājums, kurā viela bijusi daudz nosacīt, telpas bija daudz mazāk, un tā ir bijusi saspiest pie lielākiem blīvumiem, saskan ar novērojumiem, jo mēs redzam, mēs varam mērīt attālumu līdz tālajām galaktīkām, un jo tālāk mēs redzam, jo tālākā pagātnē mēs redzam. Tā pirmā atbilstība tika noteikta. Tas, kas attiecas uz to līkni, mēs arī zinām vielas pamatīpašības no Zemes eksperimentiem ar vielu. Un tās līknes forma ir vispārīgais siltumstarojuma spektrs, kuru var izrisināt no termodinamikas un kvantummehānikas pamatlikumiem. Un tas nozīmē, ka sākotnēji tā viela bija karsta, un tas, cik ļoti tā ir atdzesusi, saskana ar tiem attālumiem no, līdz galaktikām. Tur ļoti daudz savstarpēja saskanība. Tālāk bija tas, ko Florians tikai pieminēja un ieskicēja viens no stūrakmeņiem, tā nukleosintēze. Zinot tās vielas īpašības, var izrisināt, un tur ne pa labi, ne pa kreisi, ja kādam jābūt ķīmiskajām sastāvam, zvaigznēm un zvaigžņu kopām un galaktīkām. Un to arī var pārbaudīt ar spektroskopiskiem novērojumiem. Ja? Tur ir vesela virknē secinājumu par visumā redzamajām lietām, kurām pielietojot mums zināmos fizikas likumus, tie sastājas tādā ļoti cieši saslēgtā puzlē, kur nevienu īsti gabaliņu nevar izvilkt laukā, nenonākot pretrunā ar tiem likumiem, kurus mēs zinām. Ja, tā varbūt ir pavisam īsumā. Un tās Planka satelīta, tie precīzākie dati, tur, kur Florians rādīja, nu, iespējams, vislielāko novēroto viļņa garumu, ja viszemākā skaņa, kuras frekvence ir viena svārstība, pāris svārstības daudzos miljonos gadu, ja, tā ir tiešām arī piemērot šos te elastības vienādojumus, gravitācijas likumi, vielas uzbūves likumi un modelējot visu visumu kā tādu ideālu gāzi noteiktos apstākļos, tāpat kā mēs modelētu kaut kādas ikdienišķas parādības. Ja? Un no tā izriet ļoti precīzs paredzējums tam, kā šīs te ļoti nelielas nevienmērības varētu atrasties. Nu, tas tā īsuma fizikālā kosmoloģija 5 minūtēs. Ja? O, paldies! Tas tiešām talants to vienkāršā valodā. Paldies! Tiešām paldies! Un tas ir pilnīgi fascinējošs. Pieņem, varbūt tās jūs fiziķi esat pie tā pieraduši, bet tiešām paldies! Man ir ārkārtīgi interesanti klausīties šajos skaidrojumos. Vēl viens jautājums, kurš nav adresēts kādam, bet
Varbūt viens no jums var uzņemties atbildēt uz to, varbūt, ja pārējiem ir ko komentēt. Kas būtu tas zinātne, fenomens, disciplīna, kas veicinātu saprašanos starp dabas zinātnēm un teoloģiju, jautā Arnis Ludvaršs. Varbūt, Juri, tu vari iesākt atbildēt šo jautājumu, un tad pārējie var pakomentēt. Mums modernā zinātne ir tik jauna cilvēks vēsturē, ka patiesībā godīgi mēs īsti nezinām, kā mēs vislabāk varam darīt to, ko es sapratu, kas ir tā problēmas, ja mēs tā runājam starp fiziku un teoloģiju, ka tās tie atklājumi, ko mēs atklājam savā zinātniskā pētniecībā, savā inteliģentā un intelektuālā izziņā par savu pasauli, kādā veidā tā iespaidos un šobrīd jau vēl nē, bet kaut kādā nākotnē iespaidos to, kā mēs uzvedamies. Nu, piemēram, ir ļoti skaidri redzams, kur šis iespaids jau ir neizbēgami iedarbīgs, un tas arī tās nesens, un tas ir ar vienu piedod analogu agrāk, bet tas nesenais ir elektroniskā sazināšanās, komunikācija. Un tās šī nevis abstraktā zinātne vai zinātne kā vienkārši tāda pētnieciska nodarbošanās, bet zinātne kā tā izveido un pārveido dzīvi, tur mēs uzreiz redzam, ka ir masīvas pārmaiņas, un tās pārmainīs, kā mēs attiecamās visās lietās, sākot ar bērnu audzināšanu, laulībām, ar to, kā mēs veidojam karjeru, ko mēs domājam, kas cilvēkam būtu jādara un kā viņam būtu jāuzvedās. Tas analogs tam bija revolūcija, kas bija, ka grāmata pirmoreiz kļuva par pieejamu un visā kultūrā iespaidīgi rietumos zinātnisku, no šī gadījumā tehnoloģisku instrumentu. Un mēs redzam, kā tas 500 gados izmainīja visu cilvēku domāšanu un to starp arī, kā teologi runāja un kā viņi savu darbu darīja un tā tālāk. Un tāpēc mans jautājums jau ir tā ļoti godīgs, tas nav domās tā provokatīvi, kādā veidā mēs šo nākotni redzēsim. Jo, piemēram, man ļoti fascinēja tas Vačeslava pirmais risinājums, no ko tur kas tiek izmainīts ar to, ko mēs zinām par kosmoloģiju, un viņš teica estētiskais. Un mēs jau zinām, ka Kants 18. Gadsimtā teica to pašu, ka tas bija viena no tām lietām, kas viņam vispār palika tādu robežu jautājums, ka viņš skatījās uz zvaigznēm, uz debesīm. Un tagad mēs šo skatīšanos esam tik daudz bagātāk izdarījuši, un tad jautājums ir, vai mēs jūtamies estētiski papildināti, ja mēs tiekam biedēti, vai šī atziņa mūs pild ar sajūsmu un prieku, ja tā pild mūs ar bailēm un ar neizpratni. Paldies, jo es skatos šobrīd uz pulksteni un ir 18.13 un ir tā kā 2 minūtes, kā mēs bijām norunājuši. Bet es atļaušos šobrīd, mums ir vēl jautājums, atļaušos jautāt mūsu lektoriem, vai jūs būtu ar mieru pakavēties mazliet ilgāk un atbildēt uz pāris jautājumiem, un arī es gribētu dot jums tādu noslodzošo galvārdu. Un, protams, kurš steidzas kaut kur var doties, bet ja jūs trīs sakat jā, tad mēs vēl varam pakavēties kādas 15 minūtes varbūt šeit. Es daudz ilgāk nevaru, man ir vēl viens pienākums, kas man sāksies tu diezgan drīz, es varētu vēl kāds 5-10 minūtes. Ok, tad ja ar tavu, labi, tad mēs izmantosim to, ka tu esi šeit un varbūt jautāsim tos jautājumus, kas ir uzstādīti, un tas arī ir vienu izlaižot arī nākamais, un es pajautāšu to uzreiz, tad
Šobrīd pēc tam atgriezīsimies pie viena cita jautājuma. Vai drīzāk antropoloģijas uzdevums nebūtu nodarboties ar mēs skaidrošanu? Teoloģija taču ir teos plus logos, tā tad būtu jārunā par Dievu, jautā Arnis Ludbaršs. Antropoloģija, tāpat kā socioloģija un psiholoģija un arī kosmoloģija, bez šaubām ir papildinājumi tam, kādā veidā mēs varam domāt un daudz bagātāk un piepildītāk domāt par cilvēku. Bet, protams, tie jautājumi, kas paliek ārpus visām šīm specializētām un piemēram, socioloģija un psiholoģija vienmēr ir grūti, un arī antropoloģija, īpaši mēs jau zinām, cik ļoti grūti šodien definēt antropoloģiju, ar ko tā nodarbojās, un visa šī socioloģija un psiholoģija ir tās robežu zinātnes, kas nu, neietilst tādā egzaktā sektorā, kā piemēram fizika, un tajā pašā laikā kaut kādā veidā dalās ar kaut ko subjektīvu, kā piemēram psiholoģija ar cilvēka pašizināšanās un psīhi un tā tālāk. Un tāpēc šīs zinātnes var papildināt to, bet beigās viņām jau nav iekšā šis normatīvais, šī normatīvā komponenta. Un patiesībā viņam ir jāizvairās no šī normatīvā komponenta, ar kuru mēs vērtējam, vai cilvēkam vajadzētu labāk tā darīt, vai darīt citādāk, vai viņam vajag uzvesties tā un nevis uzvesties tā. Ja viņas ir zinātnes tajā nozīmē, tad šī zinātnes darbojas ar to, ka viņas mēģina saprast, kas ir, un interpret to nevis pateikt, kā tam būtu jābūt. Un tāpēc teoloģija ir tā, nu, tā apvienojošā cilvēka nodarbošanās, kas uzņemās atbildību par to, ka tā ir gatava pateikt, kā būt, kā nebūt labāk dzīvot. Paldies, Jūri. Tad jautājums no Rūda Bebriša. Vai lielais sprādziens patiešām atspēko Aristoteļa tēzi, ka nekas nevar rasties no nekā? Protams, nevar runāt par telpu vai laiku sprādziena brīdī, bet cik pamatot ir runāt par neko, no kā rodas kaut kas? Vai tad drīzāk nebūtu jārisina kādas valodiskas problēmas par to, kā tiek izprasti jēdzieni kaut kas vai nekas? Florian, varbūt tu vari atbildēt uz šo jautājumu. Tas ir ļoti glūts jautājums, bet ļoti interesants. No vienas puses, jā, ir tas, kas notika lielas pazīnu, kā vienkārši mūsu fizikas likumi, nu, vairs nestrādā. Nu, tiksim, viņi strādā līdz kaut kādam, vēl mazāk, bet, nu, sekundi pirms lielas pazīnu, pēc tam jau mums pašlaik nav apvienota kvantummehānika gravitāciju. No? Līdz ar to mums ir ievabežami no tas puses. Bet no otras puses, jā, ko nezinu nekas. No? Piemēram, idejas, nu, kā vienkārši, jā, nu, tas viss var notikt no kaut kādam kvantu svārstībām. No? Bet lai būtu kaut kādas svārstības vispār, no? Pat ja no, mūsu svārstības sāk no nekā uz kaut ko, nu, mums jau vajadzētu kaut kādi to fizikas likumi, nu, lai kaut kas varētu svārstīties. Nu, un tas jau ir kaut kas. Nu? Tādēļ, bet nu, tas arī nav, tas arī nenozīmē, ka tas, nu, tie likumi bija vienmēr. Nu? To varētu arī rādīt Dievs, nu? Kaut kādā konkrētā brīdī. Es nezinu, vai tas atbildu uz jautājumu, bet tā es... Jā, pat grūti šobrīd pajautāt pašam jautātājiem. Citi vienīgi tāds īsts komentārs no teoloģijas par šo te neko vai radīšanu ex nihilo ir tā, ka teoloģija nemaz nav tik viennozīmīga bijusi vienmēr visos laikos par šo, un ir gan jūdu, gan kristiešu teologi, arī agrīnie teologi, kas teica, ne radīšana bija patiesībā Dievs, sakārtoja to haotisko matēriju, kas tur bija,
un radīšanu skaidroja, ka tiešām mums arī radīšanas stāstā ir šī zeme neiztaisīta un tukša, un tad tā sakārtošana tas ir tas radīšanas darbs bijis. Tā kā tas nav tikai šī viena ekskluzīvā interpretācija par to, ka tad teoloģija arī pat varētu teikt, arī teoloģija runātu par to, ka iespējams kaut kas ir bijis pirms radīšanas, tā var teikt. Bet par šo varbūt mēs tagad neturpināsim diskusiju, bet iesim varbūt atpakaļ pie jautājumiem. Un bija tur kāds jautājums no anonīma jautātāja, kas atļaujies arī tā diezgan familiāli uzrunāt vienu no mūsu lektoriem, Juri Cālīti. Es nezinu, vai viņš vēl ir šeit. Šķiet, ka viņš jau atvienojās. Ja, Juri, vai tu esi vēl te? Nē, bet ir jautājums par to, ka Cālīti cilvēks rakstīs. Cilvēki simts, kas ir domās, 100,000 Jā, 100,000 gadu ir dzīvojuši bez reliģijas un ļoti labi iztikuši, ko nu? Nu, vispār ir tā, ka reliģija laikam ir radusies ar to pašu brīdi, kad cilvēks sācis ir apzināties sevi. Šķiet, vismaz vissanākie reliģiskie pierādījumi ir no tiešām pašas kaut kādas, vismaz cik tālu mēs redzam, ka ir cilvēka, jāsaka, tāda kultūra, kur mums ir tvarama, ir kaut kādā mērā tvarams arī reliģiskas liecības, nelielas statuetes vai kaut kas tam līdzīgs. Tā kā nebūs tā, ka cilvēki ir iztikuši bez reliģijas. Jā, tad ir Aigars Atvers jautājis tādu garāku jautājumu, šis man arī tagad jālasa, un lasīsim visi kopā. Ja visuma izcelšanās, attīstība un nākotne ir ātoma rašanās un savienošanās stāsts, tad tas nav nekas neparasts. Manuprāt, interesantākais šajā attīstībā ir tieši cilvēka rašanās. Mūs interesē, kādēļ ātomi ir apvienojušies un ir sākuši dzīvot cilvēku veidolā. Un tas ir interesanti saprast, vai cilvēka apziņa var eksistēt pēc nāves. Ja ir grūti atbildēt par to, vai ir Dievs, tad varbūt vieglāk ir saprast cilvēku dabu un noskaidrot, vai iespējama apziņas eksistence ārpus ķermeņa. Ja pasaulē apziņa tiek veidota no atomiem un iznāk cilvēks, tad potenciāli varbūt apziņa, kas veidota bez atomiem. Es nesalasu tur jautājumu, godīgi sakot, interesants. Ja var teis, varbūt, pakomentēt var. Tad viens ir, ka šajā stāstā par visumu izcelšanos, manuprāt, kamēr runās tikai pa atomiem, nu, tas ir kā interesants stāsts, atomi tur veidojās, attīstās, lai nenotiek. Bet interesants stāsts tieši par mums kā cilvēkiem, kāpēc atomi ir apvienojušies, kāpēc mēs kā tādi fenomeni esam veidojušies, kas ir kā par apziņu veidojušies un... Tad tas komentārs, ko jūs domājat, vai šajā attīstībā ir tas tieši cilvēks kaut kāda centrāla joma, tas ir tas pārsteidzošais moments, lai, kā jūs komentējat? Nu, cilvēks, protams, ir tas, kurš domā, vai tas, kurš pēta. Mēs visu saskatīsim no savas perspektīvas, citādi nemaz nevaram. Mēs nevaram izkāpt ārā un skatīties no kādas citas perspektīvas. Tik daudz es atbildētu, bet par to apziņu ārpus. Jā, man prasredz, ne, man kā cilvēki vis kaut kādi varbūt diletantiski viedokļi, ja, kā cilvēks, kur, kā fiziķis, kur kaut kāds tas saskarsmes punkts vai tie meklējumi, tas ir jautājums par to, teiksim, vai ir iespējama, kāds būtu iespējamais interfejs vai saskarsme, starp to, ko cilvēki apzīmē ar garīgiem terminiem, apziņu, garīgo, viskaut ko šādu nosacītu realitāti, te mums arī čatā kāds prasīja tur precīzāks gara definīcijas, un to fizikāli pieejamu no garīgā, no subjektīvā ar zinātnes metodi atraisīto savu atlikumu. Ja? Un tur ir... Zinātnes stāvoklis ir spekulācijas,
Ja, un ir kaut kādas no fizikas puses ir durtiņas uz tām spekulācijām. Un tas durtiņas ir caur kvantu fiziku, tāpēc, man liekas, tai vajadzētu atsevišķu lekciju veltīt, kas ir un kas nav, un kurienes tās spekulācijas rodas. Ja. Tas ir vienīgi tik tālu. Bet, protams, ka šie jautājumi, man liekas, ir ārkārtīgi interesanti, un tas ir labs mums pamudinājums meklēt saistošs un zinošs lektors nākamajiem notikumiem šo te lekciju sērijā. Līdzīgi varbūt tās kā arī ļoti vietā komentārs, un es te mazliet uzurpēju Daces funkcijas, bet bija arī ieteikums aicināt filozofisku perspektīvu, ko mēs noteikti darīsim, un te kā reiz varbūt daļa no tā izaicinājuma, ka katrs mēs no mums esam ar viedokli un priekšstatiem pa visu perimetru, bet tā kompetences mums ir neizbēgami ļoti šauras, ka jau katram daram, ko varam. Tas man dar replika par šo Aigara pieteikumu, ja, ko es varu piedāvāt. Jā, paldies Ječeslavam par repliku, par atbildi. Un tad man šķiet, ka mēs tā lēnām varbūt varētu iet arī uz noslēgumu, ka man kaut gan visi jautājumi neapšaubām nav atbildēti. Es redzu, ka vēl ir jautājums par caurumiem teorijās, kas ir izpildīt ar jēdzienu singularitāti, Daniel Pavlovič. Tas ir vērtīgs jautājums, varbūt īsi var komentēt. Jā, lūdzu, jā. Jo tas tad jautājums ir, vai jūsuprāt, fizika un astrofizika vispār ir kompetenti skaidrot izcelšanos, ja visus caurumus savās teorijas aizpild ar jēdzienu singularitāti. Nu, un te ir ļoti skaidri jāatdala. Man pārmet kaut kādus mītus un pārpratumus. Ja? Hokinga grāmatas ir propaganda, ja? un tā vajadzība apkarot kaut kādus tur, tā ir noteikti ideoloģija. Ja no fizikāliem rezultātiem uztais ideoloģiju, un par katru cenu jāpierāda, ka fizika tas ir arī viss, tad tiek lietot vārdi singularitāte, un tad skaidrs, ka tas neturas kopā, tas ir caurs deķis, ja? Bet tas nu, ir tāds antropoloģisks novērojums, ka šis ir ļoti populāri, bet tam nav nekāda sakara ar fiziku un astrofiziku, kā to profesionāli saprot. Ja? Mēs varam spriest tikai par to, kas mums ir pieejams, un to, ko mēs redzam vēršot savus skatus un instrumentiem pastiprināts pret debesīm, tur mēs atdaramies pret sienu, un tas ir apvārsnis. Ja? Tālāk mēs signāli no tālākām visuma daļām mums nav mūsu sasnieguši un nesasniegs ja? Mūsu dzīvju laikā. Un, protams, ka tiek veidotas noteikti spekulācijas, kas ir mūsu domāšanas veidā un likumu ekstrapolācijas uz to, kas nav pieejams, un tie izraisa tāds ļoti arī nopietnus, tai skaitā zinātnes filozofijā jautājums par to, nu, ko mēs akceptējam kā zinātniskās zināšanas, ko nē. Ja? Bet to, ko nevar fizika un astrofizika noņemt, ir šī te atbilstība starp noteiktiem novērojumiem un noteikti teoriju, kur citādi panākt ir grūti. Bet varbūt, es teicu, Daca dos noslēgumu vārdu, tad es to tā nopaļot ārpus šī konteksta, bet manuprāt, šis ļoti vietā jautājums, lai nu, nerastos tāds pārpratums ja, par fizikas un astrofizikas populāri zinātniskajiem izklāstiem un to, kāds ir tas no interpretētāja neatkarīgais saturs. Es ļoti vainojos, es beigas novibrēju minu internets, un es beigas nedzirdēju tam, ko teica Ječeslavs Šķēvs, tas interesantā veidā pēkšņi bija tādā milzu pātrinājumā viss Kaut kas notiek ar internetu. Jā, man liekas, ka Daces internetu kaut kas ir noticis, jā, gan rizvēj. Jā, tieši, es tagad esmu atpakaļ, es ceru, ka viss ir, es ļoti atvainojos, jā, neko, nebija mans nolūks, bet mums tiešām vajadzētu šobrīd noslēgt, un tad varbūt tāds pēdējais vārds, tādu domu, varbūt, ko jūs no šī vakara mācījāties, kas ir jauna atziņa, varbūt, kas jums šajā vakarā paliks tagad no šīs sarunas? Nu, man varbūt viena lieta, kas paliks, es ļoti nu, priecīgs par to, cik daudziem cilvēkiem interesē šīs temats, nu, un cik daudz iesaistījuši, un
ka tiešām tas nozīmē, ka šim nu, dialogam ir pamats, nu, ka vajag runāt nu, zinātniekiem, dabas zinātniekiem vajag labāk, labāk vai biežāk nu, mēģināt paskaidrot to, ko viņi dara visiem cilvēkiem, tāpēc, ka tas ir interesanti un galo galā nu, arī citi maksā par to savu nodokļiem parasti. Un, bet jā, nu, tiešām esmu gandaries, ka ir tik liela interese un, un es ceru, ka mēs varam turpināt šādu dialogu nu, un celt kaut ko uz tā pamatā. Tā, paldies visiem. Paldies tev. Ječeslav. Jā, nu, man šī arī ļoti īpaši, ļoti bagātinoša pieredze, ja, nu, ja ar Florianu mēs tā kā no vienas puses skatāmies tur, varši vien mēs viens otram, ko jaunu mēs astrofizikā pastāstījām, bet, nu, tā konceptuālā skaidrība, ko profesor Cālīša komentāri ienesa un to primāru noskaidrojumu jautājumu definīciju, tā bija, zinām, ļoti forša sajūta. Un arī liels prieks par daudzveidīgiem jautājumiem un skatītāju interesi un jautātāju aktivitāti. Un varbūt tā pēdējā ziņa, kas mani, nu, tā varbūt nav jauna, bet tā mani aizved pie pašā lekcijas sākuma, pieminot mūsu ar Florianu kopīgo draugu Robertu Paegli, kas traģiski aizgāja bojā pavisam nesen šī gada janvārī. Viņš bija ļoti kaislīgs kreacionisma nu, sludinātājs un pētnieks. Viņa dzīvei un ticībei bija ļoti svarīga burtiska svēto rakstu interpretācija. Un atskatoties uz mūsu draudzības 20 gadiem, viņa personība un pārliecība un dzīves ceļš man ir ļoti daudz ko mācījuši. Un es to varbūt varētu nodot kā tādu novēlējumu, lai mēs nekad neaizmirstam mūsu strīdos par teoloģiskām konstrukcijām vai zinātniskajām teorijām. Mēs nekad neaizmirstu otru cilvēku sev pretī un vienmēr spētu sniegties pāri mūsu atšķirībām un tajās atšķirībās saskatīt stiprinošo un vienojošo. To es visiem mums sirsnīgi novēlēt. Mm. Jā, liels paldies, un man šķiet, ka tā viena atziņa, kas šokar izskanēja, jā, ka no tā visuma lieluma var mācīties tādu pazemību, tad varbūt arī tas tāds atgādinājums tiešām saskarsmē vienam ar otru, un vispār domājot par šo dzīvi, par pasauli, un no dažādām perspektīvām, un jāsaka viena nociņām, kas man šodien nāks līdz, cik mazi, vai cik maz mēs tomēr zinām, cik mazi mēs esam, un tas nebūtu ne tādā depresīvā nozīmē, bet tiešām likās, ka sanākot kopā mēs redzēsim, cik lieli mēs esam, bet patiesībā varbūt ir tāda skaidrāka un realistiskāka skatījums uz pašiem sevi, kas ir, man liekas, ļoti, ļoti veselīgi, ļoti labi, un kādreiz jau ir vieglāk pat par šo dzīvi iet, ja tu nedomā par sevi, ka esi tik liels, kuru visi vēji var aizskart, vai ne? Tā kā liels paldies jums šajā vakarā gan Florianam, gan Jačeslavam un Jurim vēl aizkadrā un arī visiem tiem, kas palīdzēja gan veidot šī pasākuma vizuālo noformējumu, arī šo te tehnisko pusi. Liels paldies Ilzei Stikānei, Teoloģijas fakultātes sabiedrisko attiecību speciālistei. Un liels paldies jums visiem, kas pievienojāties un uzturējāt garu šeit un klausījāties un interesējāties. Un tiekamies atkal tad 21. aprīlī ar tēmu atklāsmi. Tas būs tāds izaicinājums noteikti, mums visiem būs Juris Cālītis un atbildi no kādas, no cita teologa un atkal no fizikas vai citas eksotāzinātnes puses. Tā kā, lai jums jau visiem jauks vakars un uz tikšanos. Tikšanos, paldies!